Vēl pērn valsts vietējā autoceļa posma Viļāni Maltastrūpi Lomimalā līdzās Ivetas Seimanovas īpašumam stalti debesīs slējās vairāk nekā 100 gadu veca liepu aleja. Tagad tās vietā ir grāvis. Liepu aleju neizdevās nosargāt ceļa remontdarbu dēļ, neraugoties uz to, ka liepās dzīvoja aizsargājumās spožās skudras, kuras debes aizsardzības pārvalde atzina par netik reti sastopamu sugu, nedz arī Ivetas cīņa par alejas saglabāšanu pagājušajā vasarā. Jī ir visi statīti vīnā rindā, jī veidoja saudupīgu Latgaļas ainavu. Jī īstoties visbīžāk atsasaucas uz likuma pantu, uz saistūšam mūtiekumiem. Bet, mīļī, vēl ir tā iedzīns, ka ētika ir sirdsapziņa. Toreiz Preiļu novada pašvaldība apņēmās par saviem līdzekļiem ierīkot kompensējošo stādījumu. Un tagad iestādīta jauna aleja ar 21 liepu. Tiesa gan, pārsimt metru attālumā no bijušās liepu alejas, turklāt pašvaldības nevalsts vietējā autoceļa malā. Tā kā īpriekšējā liepu alejas privāta īpašuma zemes, tad pašvaldība nav arī izaguldēt privāta īpašuma zemī. Un līdz ar to dabas aizsardzības pārvaldēmas lūdzam atļauju stodēt savā īpašumā. Un Gaļānu pagastu porvaldes vadētojas nosacījumus būs arī rūpētīs par šiem kūciņiem, un kom arī ieaugs arī laistēt attīcēgi un arī māslot. Preiļu novada pašvaldības arūpēja arī liepu stādus īpašuma Liepkalni saimniecei, kas bija iespējams pateicoties dalībai koku sēšanas un stādīšanas akcijā Laimes koki šī gada pasaules talkas ietvaros. Šī liepu epopēja ir beidzot beigusies. Tas bija gari sāpīgi un ar zaudējumiem. Protams, ka koki saugs, bet tam ir vajadzīgi 100 gadi. Un sveicieni dabas pārvaldē, dzikas strodas persona, ja ir skumi, ka tik viegli vēsturiskās koku rindas var pārvērst kompensējumu stādījumus. Līdzīgi konflikti par vēsturisku koku aleju saglabāšanu Preiļu novadā pēdējos gados nav bijuši. Līdz ar to šī piedzīvotā situācija esot likus izdarīt arī secinājumus. Mēs arī šobrīd teritorijās plānošanas procesa laikā visus pagastus esam informējuši, ka ja iedzīvotājiem kāda no viņu, tiksim, koku rindām vai citām, teiksim, ainavām šķiet vēsturiski vērtīga, tad lūdzam to iekļaut aizsargājamo ainavu sarakstā, un tas nozīmēs to, ka turpmāk tādos gadījumos tad pašvaldība nedos atļaujuši šādu koku izciršanai. Arī īpašumā Liepkalni no uzdāvinātajiem liepu stādiem jau izveidota jauna aleja. Tomēr saimniece Iveta Seimanova norāda, rūgtuma sajūta saglabājusies, jo paies daudzi gadi, kamēr kociņi pieņemsies spēkā un priecēs apkārtējos. Beatrise Borise, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.